Jau ziņots, ka pagājušā nedēļā divu dienu laikā simtiem izglītības iestāžu visā Latvijā saņēma draudu e-pastus, un valsts policija nekavējoties paziņoja, ka šie e-pasti vērtējumi kā zema līmeņa riska draudu un neapšaubāmi tikuši izsūtīti ar mērķi destabilizēt sabiedrību un iestāžu darbu. Ir, protams, publicētas precīzas norādes, kā rīkoties, saņemot šādus draudu e-pastus, bet valsts policija arī pirms nepilnas stundas ir vēstījusi, ka arī naktī uz šodien vairāk simt skolu un pirmskolu, kā arī mācību centru visā Latvijā savos e-pastos saņēmuši šādas draudu vēstules. Jā, un tikmēr varam atgādināt, ka ir pagājuši jau 3 gadi kopš valsts policijas priekšnieka amatu ieņem Armands Ruks par aktuālo situāciju resorā, arī par nākamā gada budžetu, arī par nekomplektu un arī citiem aktuāliem tematiem viņu šorīt izvaicāsim plašāk. Labrīt. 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 Jā, nu mēs sāksim ar to aktuālo arī par šiem draudu e-pastiem. Šajā naktī skolām, pirmskolām, mācību centriem visā Latvijā vai varat jau konkrētāk precizēt, cik daudz skolas ir saņēmušas vai tas skaidrs, ka laikam arī protams, krievu valodā, cik daudz tas ir skāris, kāda ir bijis tā rīcība šajā reizē, ja teiksim, salīdzinām to nedēļu iepriekš? Jā, nu šonakt senāk bija viens šis te vilnis, kad tika izsūtīts vairāk kā uz 300 atkal e-pastiem, tātad gan uz skolām, pirms skolas izglītības iestādēm, arī dzen uz vidusskolām un vēl citām arī mācību centri kaut kādi trāpījuši šajā sarakstā visā. Un tagad pēc 6 arī bija vēl viens atkārtots jau no cita e-pasta, bet nu, tas viss ir būtībā viens vilnis ar identisku tekstu un tā tālāk. Tikko saņēma apstiprinājumu arī no Igaunijas kolēģiem, arī viņi brīvdienu laikā ir saņēmuši līdzīgi atkal, tai skaitā uz lidostu, uz tiesām un izglītības iestādēm, tā ka mēs saskaramies visā Baltijā, šobrīd gan Lietuvā, Igaunijā, Latvijā ar līdzīgu tādu hibrīdu uzbrukumu, es teiktu to tā nosaukt, un attiecīgi ir pats galvenais jāsaglabā miers, ir strādājam cītīgi, esam apvienojuši spēkus arī starptautiski, esam arī Polijas kolēģis slēdzam klāt, un viņi iepriekš jau pagājušajā gadā arī bija no šīta paša avota, ko mēs sasaistam, ir saņēmuši tā, ka darbojamies. Mm-hmm. Mēs zinām, policija arī bija izplatījusi pēc kāda laika tur to paziņojumu, kā tad šādās situācijās rīkoties. Nu, varbūt tie, kuri šo paziņojumu neredzēja, nepievērs uzmanību, varbūt jūs varat tādu īsu algoritmu vai vismaz pirmos soļus atgādināt, kā tad šādā gadījumā, nezinu, skolas direktoram vai kādas citas iestādes vadītājiem rīkoties? Jā, nu tātad, kā mēs redzējām, visur ir e-pastos saņemt šie te draudi, tātad attiecīgi mēs arī kā saņemam tā uzreiz uz tiem pašiem e-pastiem, arī nu, izvērtējot, protams, kas tas ir, sūtam arī tā tad jau to rīcību, kas būtu tā kā jādara un kas tie, kāda līmeņa tie draudi ir. Vienlaikus arī, protams, pirmais jāsaglabā miers, otrais tā tad ir zvans uz 110, attiecīgi arī pārsūtot uz norādīto e-pastu šo te draudu vēstuli, jo, protams, mēs nevaram arī pie visu šīs te situācijas pateikt, ka visu laiku būs tikai viens avots. Nu, varbūt visādi sāsinājumi un varbūt arī cita avota, tāpēc tas ir obligāti jādara. Protams, jāstādās priekšā, jāatstāja kontaktārunas un attiecīgi arī, ja tā ir skola vai pirmsskolas izglītības iestāde, arī pēc tam būtiski ir informēt, ja tas jau nav izdarīts arī savu vadību. Attiecīgi ļoti svarīgi arī dzen ir sekot līdz policijas norādēm visos iespējamos informatīvajos kanālos. To mēs uzreiz arī šorīt jau pirms 7 jau rakstījām jau arī sociālajos tīklos valsts policijas mājas lapā ir šī informācija pieejama. Un, protams, kad ļoti svarīgi arī ir ar konsultatīvu raksturu jautājumiem, tā tad nenobloķēt šo te mūsu 110 operatīvās vadības telefonu numuru, kur tiešām var tik traucēts darbs, tiešām, nu, kur tiešām vajag rēģēt un izsūtīt ekipāžu, nu, arī cita veida visādi nodarījumi mums notiek. Tāpat laikā es atgādinu, ka mums ir informatīvais tālrunis, kurš aktīvi jau strādā jau no 1. oktobra, tātad 6707533, tātad ir šis numurs, kur attiecīgi arī nokonsultēs, ja tam ir konsultatīva rakstura vajadzība cilvēkam. Nu, tās būtu tādas varbūt galvenās lietas par šajā situācijā, akal saņemot arī mēs redzam, ka šeit fiziski draudi nav. Protams, tas ir psiholoģisks tāds terors un arī evakuācija mūsu ieskatā šobrīd nav indikācija, ka būtu nepieciešama.
Bet, ja tas tomēr kaut kur atkal notiek, tad ir skolās visās visur jābūt evakuācijas plāniem, atbilstoši visām visiem tiem nosacījumiem, tad viņi arī jāīstenoja līdz galam, neatstājot arī varbūt tos evakuētos cilvēkus uz ielas kaut kur nesaprotamā stāvoklī, tai skaitā bērns. Nu, tā tad ir tas process, ir noregulēts, tādam būtu jābūt vismaz, un es ticu, ka tā ir, jo mēs jau arī pirms tam visu laiku strādājam. Gan mēs, gan tas pats Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests par dažādām krīzes situācijām, paredzot jau un plānojot. Bet šeit es vēlreiz atgādinu, nav šobrīd tāda nepieciešamība, ir jāsaglabā miers pats galvenais. Un tas sūtītājs un tās saknes, tās būs tās pašas, kas pagājušā nedēļā? Jā, mēs to tā saskatām. Es arī šorīt jau ļoti agri jau runāju ar mūsu kibernoziegumu apkarošanas pārvaldes vadītāju, pienākumu izpildītāju. Jā, mēs redzam, ka tas ir atkal tas pats. Tas pats arī darbojās arī kaimiņu valstīs, tā ka tie ir... Tas ir vienas kājas no vienas puses. Un pavisam īsi, vai tur tā izmeklēšana kaut kā iet uz priekšu vai šādās situācijās, nu, tas ir diezgan bezcerīgi tiešām aizrakties līdz tam avotam? Ne, nu, nekas mūsdienās nav bezcerīgi, vienkārši ir vairāk vai mazāk komplicēti. Es nevaru garantēt, ka tas obligāti izdosies un tam līdzīgi, jo mēs saprotam, ka kādā laikmetā mēs dzīvojam, tas ir kiber uzbrukums jebkurā gadījumā. Un tas nav vienkārši kaut kāda nesagatavota cilvēka darbības. Respektīvi, es šeit skatos, ka tas ir ļoti nopietnas organizēts spēks, kas darbojas jau ir iepriekš. Un attiecīgi, nu, mēs liekam galvas kopā ar visiem speciālistiem, ne tikai šeit, bet arī piesaistot gan Eiropol, gan ASV attiecīgo dienestu labākos spēkus, lai saprastu. Viens no faktiem, kādēļ mēs arī aicinājām jūs šorīt uz interviju, tas, ka pirms 3 gadiem jūs tieši stājāties amatā valsts policijas priekšnieka amatā, un tur jūs toreiz solījāt, vismaz tāds pirmais publiskais paziņojums bija pastiprināt kontroli, lai izskaustu korupciju pašā valsts policijā. Kā jums šķiet, cik daudz, teiksim, ir izdevies izskaust šo korupciju, vai tas solis ir bijis plats uz priekšu, kā jūs redzat? Nu, es domāju, ka viss jau iet caur salīdzināšanu tādā, teiksim, protams, kad ir atsevišķi gadījumi, kad mums nu, nākās secināt, ka ir šie te amatpersonu noziegumi, kas tiek izdarīti un attiecīgi tālāk jau virzīt uz iztiesāšanu, bet tieši koruptīvie noteikti pilnība ir samazinājušies. Mēs to redzam pēc mūsu datiem, tur tagad jāapkopo, protams, ir, bet nu, ja mēs salīdzinām kaut kādu situāciju, pat dažus gadus iepriekš tā situācija ir uzlabojusies viennozīmīgi, bet nu, līdz pilnībai vēl ir tālu. Protams, pilnība būtu, ka tāda gadījuma vispār nav. Atsevišķi gadījumi tomēr tiek fiksēti. Tā ka, nu, tīram rindas. Tīram rindas, jā. Cik tālu līdz pilnībai ir cits ilgstošs aktuāls jautājums, proti par nekomplektu policijā, par trūkstošiem darbiniekiem, vai to ir izdevies vismaz daļai risināt, vai tur vēl ir daudz kur augt? Nē, nu, mēs jau esam arī publiski, jo esam skaidrojis nevienu reizi un tādu salīdzinošo skalu pat no 2007. Gada, un tas ir nu, viens gads tikai 14. Bijis, kad mēs ar pluszīmi pabeidzām, plus 38. Pārējā gada tas ir mīnus 100 un vairāk būtībā. Mēs visu laiku runājam par tādu katastrofālu kadru samazinājumu. Ir jāņem vērā vairākas lietas. Pirmām kārtām, ja mēs skatāmies uz rekrutējumu jauniešu tagad skaitu, tad paskatāmies, kas mums bija demogrāfija 2000. Sākumā. Tie ir tie, kas šobrīd pabeidz vidusskolas, ko mēs rekrutējam. Plus vēl šobrīd ir laba lieta izveidot, tas ir valsts aizsardzības dienas, tātad arī tur aiziet jaunieši. Būtībā visā darba tirgū notiek cīņa pa darba spēku, nu, arī starp augstskolām vispārējā. Un neesam mēs vienīgi tādā situācijā. Robežsargs vajag glābējs, vajag armijās, vajag skolotājs, vajag visur vajag cilvēks. Un valstī cilvēku skaits ir būtiski sarucis, ja mēs salīdzinām ar 90. Ja tātad, nu, šeit mēs arī, ja mūsu pašu bija 12 000, 13 000 90. Tad tagad mēs jau, ja runājam par tieši policistiem, jau mēs esam zem 5 000, ka ir kaut kur 4 800 plus kādu nepilns 1 000 brīvlīguma darbinieku. Nu, esam darījuši ļoti daudz, lai mēs varētu tomēr rekrutēt, piesaistīt. Man priecē tas, kad mēs plus mīnus tos minimālos plānus rekrutēšanas ziņā izpildam. Arī šogad mēs Valsts policijas koledžā jau kaut kādu 154 ir uzņemti, plus vēl jāņem klāt
ir tas, ka iekšējā drošības akadēmijā tātad no vidusskolām ir ap 90 studenti sākuši studijasties pirmstiesas izmeklēšanas programmā bakalaurus Latvijas universitātē. Nu, tātad tie gan apsolvēs pēc 4 gadi, jā, tātad kāda daļa varbūt atkritīs. Bet nu, tas kopējais cipars nu, nav tik varbūt arī tik slikts, plus vēl arī es visiem atgādiem, ka cilvēkiem noteiktās izglītības tematiskās jomās, kā tiesību zinātni un citās, to visu var atrast Valsts policijas mājaslapā, ir iespēja sākt dienestu Valsts policijā ar augstāko izglītību, izejot tādu profesionālās sagatavotības kursu un ar palīdzēt mums. Ne tikai kritizēt mums, Jā. Bet nāk palīgā. Vai papildu finansējums ir tas pats būtiskākais aspekts, kas varētu, teiksim, radīt to daudz pateicīgāko vidi tiem jaunajiem, kas varētu piesaistīties un, teiksim, tajā cīņā par kvalitātā, par darba spēku valsts policija uzvarētu? Vai tas ir tikai finansējuma jautājums? Vai jā, teiksim, tas... nākamā gada budžeta kontekstā jā, arī, vai ko tomēr jūs, ko tas finansējums jums? Tā tad es uzreiz pateikšu, es varbūt tūliņu saņemšu kaut kāds komentārs un arī tur teiks, ka es nesaprotu kaut ko vai tam līdzīgi. Es katros 3 gadu griezumā tiešām, kad es stājos amatā, kāda bija situācija un kur mēs esam šobrīd. Un šajā brīdī es sāku just, ka svaru kausas liecās mums tomēr pa labu. Kāpēc? Tāpēc, kad mēs esam sākuši būtiski risināt infrastruktūras problēmas. Reāli tā tad tas ir viss ieliktie gan plānos, gan jau reāli jau arī būvētie objekti ir, kas ir pa katastrofu pārvaldību centriem runājot, ko iekšlietas virza un attiecīgi ne bez grūtībām pieaug būvdarbu izmaksas vispārējais, ja, bet ir atklāti jau atbalsta punkti prieku Liecavu notiekšu tagad citu objektu būvniecību. Tuvākais mums ir lielie tas ir Talsi, Tukuma, Salūksne, ja, tātad visur pa visu valsti būtībā ir tuvākajā tādā vidējā plānošanas periodā ir salikt iekšā gan finansējumu, gan vispārējais paredzēt šis tālāk Rīga. Rīga arī ar savu infrastruktūru katastrofāls stāvoklis, bet ja mēs pirms 3 gadiem vispār nebija kur pastīties, šobrīd mums ir objekts, jau ir nomas līgums, attiecīgi jau pat daļa kolēģi jau sāk strādāt Birznieku Upīšu ielā, tā tad ir jauns objekts, jā, kur ir, protams, mēs līdz nākamam pavasarim plānojam pielāgošanas darbus, kad jau varēs tie kolēģi, kas centra iecirknī un Latgales iecirknī strādāja, tad varēs normālos darba apstākļos labos strādāt. Tālāk arī Pārdaugavā ir objekts tieši Pārdaugavas pārvaldē, kas apvienojot Kurzemes un Zemgales iecirknis attiecīgi arī tur ir objekts Mūkusalas ielā. No tās ir tās lietas, kas ir labas. Paši no 2021. Gada tātad mums izmeklēšanai iedev klāt 6 drusciņu vairāk miljonus vēl no 2022. Gada sākuma. Vēl valsts policija 13 miljonu atalgojumam. Nākamā gadā arī gan politiskā vadība, gan visos plānošanas dokumentos ir iezīmēts arī šis te pielikums. Tātad mēs runājam būtībā klāt, no akal nākamgad akal plus 20 miljonu, tā tad nu, tā kopā ar to izmeklēšanas. Protams, tas neatrisina inflācijas ietekmi un tā tālāk pilnībā, bet viennozīmīgi es varu pateikt, ka ar tehniku mēs esam apgādāti, tas ir izdarīts. Pa formu stērpiem mums beidzot ir līgumi noslēgti. Mēs tātad tomēr jaunajā formu stērpā būsim līdz tā 24. Gada vidum, kā bijām plānojuši. Nu, respektīvi ir arī lietas, kas iet uz labo pusi un protams, nu, ir tas svaru kausi viņas liecās un es tomēr esmu optimismu pilns kā vienmēr un arī dzen netaisos nekad padoties un arī kolektīvam saku to pašu, policisti ir sīksti, izturīgi un mēs tiksim ar visu galā. Pārmaiņas pēc šādas pozitīvas not arī noslēgsim, cik tiešām mums laiks šajā rītā. Paldies valsts policijas darbiniekiem par savu darbu. Paldies un lai arī izdodās. Viņiem tiešām paldies par darbu.